Ventspils domes tātad būva inspekcija ir lūgusi ar vēstules uzrakstot tā kā to, viņa to dara arī tad, kad uzsniek biezāk sniegs lielajiem objektiem ar lielajiem jumtu laidumiem, lai viņi bavenīs pievērš uzmanību būvkonstrukcijas stāvoklim un iepazīstas ar to stāvokli un, ja tas nepieciešams veids kāds darbības, lai situāciju, tā teikt, stabilizētu, uzlabotu vai kaut kā pielabotu. Gribu pasītrot, kā jau preses konferencē pirms tam es teicu, ka pašvaldībai nav tiesību eksploatācijai esošu objektu kaut kādā veidā tātad ietekmēt, kas tur jādara vai kas tur nav jādara. Protams, mēs atbildam par pašvaldības objektiem, nu, bet tur katrā gadījumā ir pašvaldības juridiska persona, kas tieši atbild, ja? Doma kā tāda, protams, tai procesā nepiedalās. Tad mums ir pilsētas attīstības komisijas sēde rīt, varbūt jūs var interesēt, būs jautājums par lielā laukuma strūklakas, tad tehnisko projektu ziņos arhitekts Deivids Kuks no Vācijas, tad lielā laukuma apstādījumu risinājumu, otrais mēs to jautājumu skatām, tur galvenās bažas bija par to, vai cauru gadu apstādījumu klāsts lielajā laukumā pie salīdzinoši lielām investīcijām būs pietiekami interesants, daudzveidīgs un krāšņs. Tā atkārtot tiek virzīts jautājums uz komisijas sēdi par meteoroloģiskā masta uzstādīšanu nomas teritorijā Dienvidmolā 5. Mēs attīstības komisijā nepiekrītām, ka šādu meteoroloģisko mastu tur uzstādīt, jo brīvos pārvaldīs savus metodati, ko viņi saņem par situāciju ostā, un tas ir tajā pašā rajonā, un no divi masti tur nav vajadzīgi. Un brīvos pārvaldīs ir vajadzīgs saistībā ar ieiešanu kuģošanas kanālā, tas galvenais, un arī naftas ķīmijas rajonā, nu, tur vējš, traumas un tam līdzīgas lietas. Un savukārt hidrometeoroloģiskam dienestam vajadzīga temperatūra pilsētā, nevis jūras malā. Un tāpēc ir ļoti, ļoti atšķirīga tā temperatūra, piemēram, pie Ventspils domes, kāda ir, un Dienvidu molā. Un tāpēc mēs nepiekrītām, lai viņi stāda kaut kur citur savu šo mastu, kas līdz ar to parādītu faktisko temperatūru, nu, pilsētu centrā. Viņam vajadzētu, nu, teiksim tā, kādreiz bija tā, nu, centrs tas ir pasts, ja? Nu, mēs varam šodien nodefinēt, ka tā ir doma, bet katrā gadījumā tas nav Dienvidu mols. Un tāpēc pilsēt, kad saka temperatūra, teiksim, par Ventspili, tad viņa nekad nav pareiza, nekad. Un starpības starp Dienvidu molu un, teiksim, pilsētu centru varbūt 5-6 grādi uz vienu vai otru pusi, atkarībā ziemē vai vasarā. Nu, nākošais jautājums ir par eksploatācijā izbeigto, nu, kuģu, kas nav aiz eksploatācijā, nelielo izvietošanu pilsētu vidē par šīm vietām. Nu, tad ir pabeigta pilsētas dekorēšanas svētkiem, tātad ir uzstādīts 3000 spuldzīšu virtenes, kopā 36 km garumā, un tajās ir 120 tūkstoši lampiņu. 120 tūkstoši lampiņu. Ja jums tas liekas interesanti, nu tad arī tad es jums nosaucu. Ja? Ir vairākās ielās jauni dekori, un, vai arī papildināti, kopā tas ir 4 nu, ielu posmos. Lūk. Nu, un ir 6 eglis mums. Nu, galvenais svētku pasākums notiks pretī ieejai Olimpiskā centrā no Lielā prospekta, līdz ar to arī tur eglīt, kas nebija citus gadus. Nu, mēs maksājam tad tā saucamo Ziemassvētku pabalstu 30 lat apmērā. Tiem, kas kopā tādu saņems 8,4 tūkstoši Ventspils iedzīvotāji. Tā. Nu, ir pabalsts arī bērniem invalīdiem, bērniem, kas palikuši bez vecāku apgādības.
trūcīgās mazlodošinātās ģimenes, ja, visi tie saņems. Nu, tad, es domāju, ka Ventspilniekiem ir priecīga ziņa, ka Sija Optibet atsauc savu iesniegumu par atļauju saņemšanu totalizatora izvietošanai Kuldīgas ielā 15. Jā. Jūs zināt, pašvaldībai bija negatīva attieksme un sabiedriskā viedoklis arī bija negatīvs, tā kā, nu, viņi pareizi izdarīja, jo mēs nebūtu devuši pozitīvs lēdzienu, droši vien.